Re! Viss ēters ir te! Namā, no kura pagājušo pirmdienu evakuēja iedzīvotājus, veikta saplaisājošo sienu apskate, un būvinspektors noteicis drošības prasības, kuras ievērojot, iemītnieki varēs atgriezties savās mājās. Vairāk stāsta Dāvids Freidenfelds. No mājas Rīgā, Ģertrūdes ielā 63, 15. Februārī tika evakuēti cilvēki. Nama iedzīvotāji ziņoja par plaisām ēkas sienās, un tajā pašā vakarā ēka tika atzīta par nedrošu. Apturēja arī blakus īpašumā notiekošos būvdarbus, kas pirmatnējā izvērtējumā atzīta par iespējamiem vainiekiem. Cietušās mājas kopīpašnieks un iedzīvotājs gan satrauc iespēju, ka nama remontdarbus nāksies sekt no savas kabatas. Tomēr Rīgas pilsētas būvvaldē mierina, ka izdevums visticamāk seks apdrošinātājs. Arī šajā gadījumā šie būvdarbi ir apdrošināti, līdz ar to, visticamāk, ka arī šo te remontu kompensēšanu apmaksās šis te apdrošinātājs. Būvvaldē norāda, ka jāņem arī vērā, ka māja nav jauna, un tajā plaisas iespējams bijušas jau iepriekš. Pēc padziļinātas ekspertīzes būšot skaidrs, cik liela zaudējuma patiesībā radīti. Bet labā ziņa esot tā, ka iedzīvotāji jau drīzumā varēšot atgriezties savās mājās. Ir arī šajā visā stāstā labas ziņas. Būvvaldē ir iesniegts certificēta būvspeciālista pirmatnējais izvērtējums. Principā šī te ēka ir eksploatējama pie nosacījuma, ja ikdienā tiek veikts šo te plaisas monitoru, un rezultāti ikdienā tiek analizēti. Praktiski tas izpaudīsies tā, ka uz šīm te plaisām tiek uzliktas attiecīgas speciālas markas, un tad katru dienu tiek analizēti šo te marku stāvoklis. Par plaisu uzraudzības kārtību jāvienojas naba kopīpašniekiem un blakus īpašumu būvdarbu pārstāvjiem, bet lai varētu atsākt būvdarbus, vispirms jāveic detalizēta ekspertīze. Dāvids Frenerfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.